Re! Viss ēters ir te! Šoruden aprit 5 gadi, kopš vecerīgā durvis apmeklētājiem pirmo reizi vēra modes muzejs. Un kā gan citādi svinēt jubileju, ja ne ar jaunu izstādi. Pieejas trīs valodās izlasāms nosaukums Māte un bērns. Un tas ir aicinājums divās zālēs aplūkot, kā 150 gadu griezumā mainījušies ne tikai skaistuma priekšstati, bet arī bērnu un vecāku attiecības. 19. Gadsimta apģērbs, lai gan ir satriecoši skaists, un tiešām tas ir tehniski ārkārtīgi sarežģīti veidots, tas ir neērts, tas ir nekomfortabls. Un ja mēs mēģinām iedomāties bērnus zīda, tafta, tērpos, mazītiņos ādas zābaciņos, kur aizpogāšanai vajadzīgs īpašs āķītis, jo ar pirkstiem to vispār nevar izdarīt, ir skaidrs, ka šādā apģērbā pat šūpolēs nevarēja šūpoties, kur nu vēl uzkāpt kokā. No zāles uz zāli skatāms, kā laika gaitā mainījās svārku garums, viduklis apģērbos te kļuva izteiktāks, te atkal zaudēja akcentu. Kad sievietes spilgtāk pieteica sevi darba tirgū, tas bija jaušams arī apģērbu formās. No laikiem, kad dāmas valkāja zīdu un samtu un korsetes un slaucīja ielu ar svārku apakšmalu, mēs esam nonākuši gan pie mini, gan pie džinsa, pie sievietēm biksēs, pie ērtāka bērnu apģērba, pie daudz tādiem spilgtākiem, daudzveidīgākiem izteiksmes līdzekļiem. Priekšstats par to, kas kā rada apģērbu un kam, ir ļoti, ļoti, ļoti mainījies. Un par to gan ir žēl, jo šo individuālo pieeju un daudz saudzīgāko attieksmi pret apģērbu mums pavisam noteikti no 19. Gadsimta gan vajadzētu aizgūt. Dāmu un bērnu tērpus, kas aptver periodu no 1850. Līdz 2000. Gadam, modes muzejā būs iespējams aplūkot vismaz pusgadu. Zāne Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.